Re, viss ēters ir te! Un Latvijā ir oficiāli reģistrēti jau 12 Covid jaunā paveida omikrona gadījumi, kas apstiprināti sekvencējot vīrusu. Šos paraugus laboratorijas jau iepriekš atzinušas par aizdomīgiem, taču oficiālu atzinumu, ka aizdomīgajā paraugā tiešām ir omikrona sniegusi paraugu sekvencēšanu. Mums ir laboratoriski apstiprināti 12 gadījumi, 7 ievesti gadījumi, tātad respektīvi 3 no Zviedrijas, 2 no Norvēģijas un 2 no Lielbritānijas. 5 no viņiem bija pārbaudīti, tie paraugi bija paņemti lidostā no tiem cilvēkiem, kuri atlidoja, un 2 paraugi pēc tam. Jau, kad cilvēki, nu, faktiski cilvēkiem parādījās simptomi būdami mājās, un vēl ir tie 5 sekundārie gadījumi, kuri ir saistīti ar šiem gadījumiem. Un ņemot vērā šī vīrusa varianta straujo izplatību nevien Āfrikā, bet arī Eiropā, no šodienas tiks veikta intensīvāka ielidojušo pasažieru Covid skrīninga testēšana. Lai to varētu izdarīt ātrāk, tiks ņemti siekalu paraugi, un šo testēšanu apmaksās valsts.